Re, viss ēters ir te! Ar īpašu jubilejas programmu baletcienītāju šo sestdienu sagaidīs festivāls Baleta zvaigznes Jūrmalā, kam šogad aprit 20 gadu. Uz skatuves būs izcili mākslinieki no Monte Carlo, Stuttgartas, Hamburgas, Horvātijas un Krievijas baleta trupām. Tradicionāli festivālā piedalīsies arī Latvijas nacionālā baleta trupa, bet vairāk par festivāla norisi un tā gaitu jautāsim mākslinieciskajam vadītājam Aivaram Leimanim. Labrīt! Labrīt! Nu, vispirmkārt jau jāsveic ar šo notikumu, pirmkārt jau liela jubileja apaļa. Festivāls, es saprotu, vienmēr ir dejas svētki, bet, ja ir 20. Reize, kā tas ietekmēs vērienu? Iznāk tad, kad dubults svētki. Godīgi sakot, pašam neticās, vispār, ja saskait par šiem gadiem, no kurienes tik nav bijuši mūsu dejotāji, mūsu zvaigznes, tā ir Āzija, tā ir Amerika, gan dienvidi, gan ziemeļi, protams, visa Eiropa. Un es neesmu nodarbojies ar statistiku, bet vispār vajadzētu. Jā, bet nu noteikti tev izveidojies tāds savs zīmols, es pieļauju šim baleta festivālam līdz ar to. Nu, protams, mēs katru gadu iepazīstinām ar jaunām baleta zvaigznēm, mēs iepazīstinām ar aktuālo horeogrāfiju, kas pašlaik pasaulē ir topā, un, protams, tos klasiskos padedei, ko skatītāji vienmēr grib redzēt. Man interesē, kas te šobrīd ir baleta topā? Nu, protams, tas ir leģendārais Džons Noimajers. Tas ir Kristofers Mejo, Monte Carlo baleta vadītājs. Tas ir Mauro Biganzetti, Iciks Galīlī. Un to visu mēs redzēsim vienā vakarā pie mums Jūrmalā. Un tie ir horeogrāfu vārdi, tad nozīmē kaut kādi viņu rokraksti. Bet protams, Džona Noimajera mēs Latvijā praktiski vispār neesam redzējis. Un te vienā vakarā divi darbi. Viens no baleta Beethoven Project, ko es speciāls viņš studējis Annai Lauderei, mūsu tautietei un Edīnam Revozovam, kas ir dejos tikai ārpus Hamburgas vienreiz lielajā teātrī Maskavā. Fragments no Annas Kareņins ārpus izrādes vispār vēl nekur nav rādīts. Te bija. Ar Jā. Ko jūs viņus pievilināt? Jūrmala. Jūrmala. Jūrmalas maģiskais efekts. Festivāla programmas veidošana. Nu, no kā tas sākās un ko jūs gribējāt salikt kopā, kā mākslinieckais vadītājs sākotnē? Tos ambiciozais vēriens jau jūs stāstītajā nu pat bija dzirdams. Bet, nu, tie nu, tās ambīcijas jau auga gadiem. Nebija tā, kad uzreiz pirmajā reizē sabrauc nu, visas pasaules zvaigznes. Bet no gadiem ejot tiešām nu, arī tāda bauma apgāja apkārt. Es sanāk biju jāstāst, kur tā Latvija, kur tā Jūrma un kas tas tāds ir. Tad, kad padzird, jā, brauksim, gatavi. Uh-huh. Un kā ir Latvijas skatītāji, viņš novērtē? Jūrmalā ir kaut kāda īpaša atmosfēra. Es nezinu, kāpēc, bet skatītāji ārkārtīgi silti, mūžīgi ar ovācijām uzņem un kaut kad tiešām arī dejotāji saka, kaut kāds arī ļoti tāda speciāla atmosfēra ir. Varbūt arī skatītāji rindās tās pašas sejas un vēl jaunas un vairāk varat redzēt, respektīvi tāda tradicionālā savu cienītāja publika noteikti. Nu, viena daļa noteikti jā, bet ir arī mūsu pilsētas viesi un arī ir tāda, kas brauc speciāli arī. Pavērtējot to dinamiku izaugsmi, 20 gadu posms, teicāt sākumā, ka pašam neticis, ka izdodas visu to tiešām izcelību plejādi dabūt šeit vienu vietu. Ir kaut kādas arī atsauces uz līdzinajiem gadiem, varbūt kaut kāda saslēgšanās ar festivāla pirmsākumiem, arī festivāla programmā? Ir gan, būs divas balerīnas, kas piedalījās pirmajā festivālā. Toreiz viņas gan bija pavisam jaunas skolniecītes, tikko no Jalts atbraukušas. Konkursā ieguvušas medaļas, tāpēc arī viņas uzstājās šajā konkursā. Tagad viņas ir savu teātru vadošās dejotājas. Tā ir Anna Lauder Hamburgā un Elza Leiman Rīgā. Un atkal satiksies uz šīs festivāla skatuves. Kā ir ar ārvalstu viesu un pašmai mākslinieku balansu? Proti, saprot, ka to zvaigžņu ir tik daudz, ka laikam mēs paši Latvijas nacionālais balets šajā vismaz festivāla kontekstā tā, mazā ēniņā paliek. Lai tomēr tā... Nē, mēs arī ieņemam nozīmīgu vietu, mēs arī uzstājāmies līdzvērtīgi gan kā ar mūsu horeogrāfijām, kas ir ļoti interesants pēdējā laikā, gan arī mūsu izpildītājiem. Un skatītāji var novērtēt arī mūsu baleta līmeni, ka mēs tam zvaigzdēm pat ļoti turam līdzi. Kas īpaši ir gaidāms no pašmāju festivāla, no pašmāju mākslinieku repertuāra? Gan Korsārs Padedē, gan Bajadēra, Annī Kopštāla, Kārlis Cīrulis, gan Antonijs Silmačs fragments, gan Elzas Leimans jaunākais darbs Kristapam Jaunžēkaram. Tas miniatūras arī? Tas miniatūras, jā.
gan ļoti asprātīgs Aleksandra Asači, tāds darbs, kā nu viņš saucās, Prinč un princeša brīnumainā dzīve. Viņa tāda parodija skats uz mums pašiem, uz klasisko baletu. Nu, izklausās tiešām ļoti, ļoti gardi visiem tiem, kas šos gardumus spēj novērtēt, jo sevišķi novēlam ļoti skaistu pasākumu sestdien, vai ne? Sestdien vakarā. Sestdien. Jūrmalas zvaigznes, baleta zvaigznes, tiešām dzirdējām, ka šis nosaukums nebūtu nav pārspīlēts. Šādreiz absolūti sevi attaisno. Kā jau faktiski vienmēr, bet tagad jo īpaši. Paldies par sarunu un skaistu notikumu.